Thank you.
Znate, cijenim je, davajte igre, skadi da je Sina Dipa, Rigis, Telk Futbol Čempionat, treća, dva, Kašunjen, Vesela se, Pijetis, Pelas, Pusten, Strios. Firmi je mom starte FK, Vajta, Uvijs, Bajer, Opozit, Sporta, Centers. Nakam je Pusten, Sešpi se, Slon, Lula, Napal, Industrial Steel Group. Sedmi se, Slon, Lula, Ridu, Žigrica, G, New Project. Astim se, Slon, Lula, FK Ubraka, Evologije, Gif, Print, Ucelve, Red Futbola, Parks, Akademi, LSPA, Fun, Mosted, Šumijen, DS, Latvije, Red, Red, Vakti, Arca. Treća karta, treća skarta Spelas, Divas, karta Gif, Mospelenas, Lidros, Arsešen, Punktim, Šopi, Gif, Project, Arčetrijem, Punktim, Irvesel, Zdivis, Komanda, Strek, Vakti, Anzagija, Rimuši, Grifsa, Gif, 3 пункти ФК Байтар Петров, футбол Паркс на Академии ЛСПА, ФК Убрака Ялоги Гибы Кунцелне, ДС на Латвия, Вент пункт на Палку, Пагайда Арс, и нас на суду Аливенс пункт, и Пагайда Вест пункт, и УСБ Роберт Спорта Центрс. Попуа, Катра команда Айзвадиса, Аркатру Вент Спелы, Девинес Спелес, фирма Апли, тогда Vēl pus labis uz gaida, kad 5 labākas komandas pēc kopvērtējuma rezultātiem spēlēs vēl otrumā plī, un 5 būs sliktākas finīcijas par cerību kausā, arī nospēlēt vēl 4 spēlēs samā stārpā. Kopumā Dunievs mums turpināsies līdz mārtā vidu, bet pauzes mums ir arī veterānu čempionāts ar 3 sabraukumiem šeit, 49. vidusskola un arī finālu turnieru 19. martā. Un par veterānu turnieru arī sekoja mūsu soctiklī un mājas lapai. Veterānu turnieru 45 plus, Latvijas Veroga, pavisam 3. Nākamā nedēļa mums gaida pieteikumā procedūra visu komandām. Sagaidām līdz 10 dalībniekiem. Bet tūlīt pat pirmā šīs dienas spēlē FK Baitar Petro. Kuris bija Robertas Sporta Centrs, un tās ir Sinatie Parīgas Delta Futbola čempionāts. Tagad par komandu sastāvu. FK Baita Petro, 9. numurs, Andrijas Centrs, 12. numurs, Artemis Vičus, 2. numurs, Sevalos Kondējus, 3. numurs, Rudolfs Pastas, 17. numurs, Vladislavs Kīviņš, 4. numurs, Pāvils Ferenku, 7. numurs, Danīlis Fogils, 23. numurs Aleksandrs Šapavalos, 33. numurs Bogdans Istrieku, 77. numurs Maksis Žanovskis, 6. numurs Jegors Menov, 20. numurs Konstantins Kocivijušs. Komanda aukcijās personas Andrejs Vratovičs un Dmitrijs Jakovics. Jūrskī, Rūpušanis Cer, 1. numurs Raimans Lūkins, 3. numurs Dmitrijs Tepimovs, 2. Rāvs Raudiņš, 8. Ārpijas Mēlbādis, 9. Gregors Kārmanis, 12. Mihails Būsils, 15. Jūris Strauds, 18. Rināls Kristiāns Jeričko, 19. Aleksandrs Dačmos, 14. Ārpijas Kūriņš un 20. Kristaps Kristaps. Komanda uz kontais amatās, kas ir Jūris. Spēle apkārties neši, Indros Cevišs, Maksims Riepo un Jūrīnija Nabuņikovs.
Tehniska pauze, rezultāts ir 1-0, Vārtuskas komanda ir kā Peter Petrov, 10. Numbrs, Danīlis Fogels. Thank you.
4-0, vārtus komandu vērtāvīte Petro, 9. Numurs Andrijs Kniegas. Uzmanības prīdnāks, Tika Vītnāks, komandas jūs dīromu žēdēs cēt, 9. Numurs Aleksandrs Zvečovs.
Vārtus būs komandas nekārā Pēteru Petrovu, sestais numurs, Iegors Smirnovs.
Principā puslaika rezultāts ir 6-1 par labu komandai FK Veitra Pedrolu. Trešā kārta pirmā spēlē Svētajā Rīgas telpu futbola čempionātā. FK Veitra Pedrolu Latvijas Pedrolu 44. Puslaikā rezultāts ir 6-1 par labu komandai FK Veitra Pedrolu. Thank you.
Thank you.
Vārdus būs 17. Numurs Boleslavs Pievriņš ar kā Petra Petrovu.
līdzspēles beigām brīvas minūtes. Gracias.